Latvijai ir 100 gadu. 100 drosmes, izturības un varonības pilnu gadu. Šodien mums ir brīvība domāt un darīt, un simtiem veidu, kā to izmantot. Atrast savu īsto lietu un padarīt skaistu katru vietu. Pie šķēršļiem nelūst un nepiestāt, pārējos novārtā neatstāt. Skaisto sevi un pasaulē audzēt, trauslākos apkārt, mīlēt un saudzēt. Stāvēt par dārgāko kā klints un dzīvot uz visiem 100. Īstajai laimei pretī doties un lekt savos sapņos neatskatoties. Kopā ar saviem mīļajiem būt un baudīt esošo tā, lai jūt. Mums ir iespēja darīt un radīt, tāpēc 4. maijā ar baltiem galdautiem un sajūtām izcelsim savus ikdienas varoņus un godināsim Latvijas neatkarības atjaunošanu kopā. Vairāk lv100.lv aicina Kultūras ministrija, Latvijas televīzija, Latvijas radio un lsm.lv.